Sveiciens visiem labajiem cilvēkiem ātrumcilti LMT Vietelevīzijā. Šodien mēs runāsim ar cilvēku, kuram ir milzīga enerģija un lielas baterijas. Vienkārši iemīlējos motociklā. Ko lai es daru, ka es tajā līkumā nevaru ieiet? Nu tā bremzēt vajag, nu tad beidzot es zināju, kā arī bremzēt vajag. Visi zēni teica tā, nu kad mēs varēsim rūtu apdzīt? Tik skaistas, no alumīnija tādas lociņas nāk ārā, skaistas baltas, no misiņa nāk jau dzeltens vai no varakals sarkans. Es domāju, tas ir tik forši. Cik tev bija gadi, tad, kad tu brauc ar skrietvieslinā? Nu, pie 70. Kā ir aerodilumā? Tas ir aizraujoši, tāpat arī paraplānu. To es arī pamēģināju. Rūts Smērķevs. Cilvēks, kurš redzējis, brauc gan ar supu, gan arī aerodiumā, bet Rūtušas dzimus pirms otrā pasaules kara. Pamatām ir motosports. Kā tu to dabūji gatavu? Vienkārši iemīlējos motociklā. Sākums bija tāds, ka pie brālim bija klases biedrs, kurš mācījās arodas skolā un ātri sāka strādāt un bija nopircis motociklu. Atbrauc pie brāļa ciemos un es ieraudzīju tādu braucam Rīku, un saku, vai es drīkstu? Jā, drīksti. Es uzsēdos uz tā motocikla un sirds tā dauzījās. Un es domāju, nekas labāks pasaulē nav. Man bija kādi 15 gadu laikam. Tagad jau brauc pirmsskolnieki un maziņu motocikliņu un viss sagatavots. Bet toreiz tas bija liels notikums pēc kara tikko. Nevienam nekas nebija. Un te motocikls. Viņš teica, nav nekāda problēma, ej uz motoklubu. Iestājies motoklubā, tikai jādabū ir motobraukšanas tiesības, citādi neņem. Es tai vasarā uzreiz izprasīju mammai, vai drīkstu iet strādāt. Nu, negribēju viņu laist, jo mājās bija darba diezgan. Jā. Dārzā, pie lopiem, es dzīvoju Bolderājā, tur jau visi bija tādi saimniecības. Un viņa teica, nu labi. Aizgāju uz finieru rūpnīcu, uz grūtāko cehu, kur tos finierus jālaiž starp līmēm un trīs maiņās. Bet nu, izturēju un pa kluso atliku naudiņu. Un tad aizgāju motokursos. Toreiz tas bija, pie hipodroma bija tie kursi. Tiesības noliku uzreiz, aizgāju uzreiz uz motoklubu. Jā, motoklubā tajā pašā rudenī jau ir iesācējis sacīks mežparkā. Man likās, ka tas cross mociklis visu laiku iet pa ātru. Es teicu tiem pārējiem, es teicu, ko lai es daru, ka es tajā līkumā nevaru ieiet, es tā izbraucu ārā. Nu tā bremzēt vajag, nu tad beidzot es zināju, kā arī bremzēt vajag. Un tad jāpārslēdz tie ātrumi, un tad visu kopā. Bet tas bija tik aizraujoši un atnesu diplomu mājās iesācēju sacīkstēs pirmā vieta. Un mamma prastā, kas tas par sacīkstēm? Es saku, nu skrēju krosā, nu krosā taču skrēju. Mamma nevar teikt. Nu nevar teikt, viņa neatbalstīja nevienu ekstrēmu lietu. Klau, nu labi, tagad tev ir pa 11 gadi, ja tu sāc braukt tajā motoklubā, nu tā sākās tā tāds, nu tikai kaut kāds pēc tam, nu kaut sacensības, kaut kas pēc tam, kaut pieaugšu dzīvi, augstskolu, kā tu tālāk ej uz priekšu par dzīvi? Nu, motoklubā man likās, ka tur ir īstā dzīve, jo tur man pieņēma kā līdzvērtīgu. Skolā bija lūdzu skolotāji un visiem bija jābūt vienādiem un tā, bet tur man atļauj paņemt to dzelzīti un pie šmirģeļa drīkstē aiziet un iztaisīt, ko man vajag un es dabūju to motors izjaukt. Nu, protams, es jaucu viņu pa piecām reizēm, jo man nevajadzēja palīdzību. Man viņu vajadzēja, jo toreiz jau bija tie karteri salikt uz krāsām, un tad to krās tikai ar šābrīt nost. un tad akal lietas kopā, kaut kas akal aizmirsies, un tad negriežās. Un tad... Bet, nu, pirmo mociklu jau es tādu arī saņēmu. Rāms atsevišķi, motors atsevišķi, nu, tā kā maisā apmērā. Pierāda sevi. Ja saliks, tad brauks, ne? Bet, jā, nu, salikt, protams, cīnījos, katru sestdienu svētdienu gāju. Es jau pēc vidusskolas uz augstskolu negāju uzreiz, jo es biju ieraudzījusi, ka motoklubā Ošiņš uz virpas strādā, uz urbmašīnas, un man tā patika, tik skaistas, no alumīnija tādas
lociņas nāk ārā skaistas baltas, no misiņa nāk jau dzeltens vai no varakal sarkans. Es domāju, tas ir tik forši. Un ošiņš, lielais ošiņš nevienu nelaida pie virpas. Pats tikai. Un es pēc vidusskolas teicu mammai tā, es iešu mācīties par virpotāju. Un tad es izmācījos par virpotāju, bet tas jau bija labi. Es varēju cilindriņu izvirpot un pievirpot tur galvu un tā. Man viens otrs arī iedeva. Es pa kluso ienesu cehā Rīgseļa mašā. Nu, tur es gadu nostrādāju. Un tu esi arī labs virpotājs? Mācīts? Es esmu vidējs virpotājs. Viens gads jau nav nekas. Jā, bet mācīts virpotājs. Bet ar teoretisko bāzi. Bet mācīts. Jā, kad es liku eksāmenu uz virpošanu, tur aksonometrijā bija griezens jāuzīmē un vēl viskaut. Un tas man labi padevās. Tā jau bija rasēšana. Jo skolā jau man mācības gāja viegli. Fizika man patika, matemātika, rasēšana, nu tādas īstas lietas. Mums jau bija ļoti harizmātisks tas kluba vadītājs Eduards Kjop, visiem pazīstams. Un viņš prata visus saliedēt un pats brauc līdz uz treniņiem. Un tad, kad atnāca jaunā motociklu partija, Minska 125, tāda zilā krāsā, tad man arī viens tika, jo uzskatīja, ka es jau esmu tādā līmenī. Man bija laikam 19 gadi. Un tad es aizbraucu uz to Erevanu, mums bija pirms tam vēl treniņu nometni. Un tad es braucu treniņā, bija tā nolīs, un tur tās sopkas, tādas plašas un tie pakalni. Un tā, ka visas sievietes nesās, uz startu bija 64. Jau treniņā. Sieviešu tur, konkurencē? Jā. Un treniņā jau no Dosafa, Lapiņa vīzma, vēlāk Rešetnieca vīzma, viņa teica tā, pienāca pie Camka, pie Ošiņas Vilmas un saka tā, kas jums tas par skuķi? Nesās tā, ka vējš man garām aiznesās. Es domāju, kas man ko turēties? Ja jau reiz jauns motocikls, tad ir jābrauc. Skaidrs. Nu, tad toreiz es nobraucu pa septīto. No mūsei, no latviešiem, man priekšā bija Ošiņa Vilma, viņa bija piektā. Un tad es biju jau vākus punktus sportmeisteram, man jau bija pirmā sporta klase, un tad es uzreiz varēju izpildīt sportmeistera normatīvu. Tad iznāca tā, ka motoklubiem bija tāds virziens, ka dibināja sekcijas par rūpnīcām, un Kjop Eduards teica tā, Rūta, tev ir jādibina sekcija savā institūtā. Nu jā, studentu Rūta, kā saka, jāuztais. Jā. Jā. Nu tad es arī sāku ar to nodarboties. Tad savācu interesentu pulciņu. Un tad pie tās organizēšanas arī pieslējās mans kursbiedrs Kleinbergs. Tad mēs tā kopīgi skraidījām pie rektora, pie prorektora, toreiz jau... Man liekas, ka prorektors bija toreiz ķīmijas fakultātes profesora Emīlija Gudriniec, kur savā laikā bija braukus motokrosā. Ā, tu viņa sapratījus. Un viņa mums ļoti palīdzēja motociklu iegādē. Jo kāpēc vajadzīgs motociklu institūtu? Nu jā. Bet tā izdevās. Izdevās iegādāt. Tā Klembers, kurš bija motofederācijas vadītājs līdz pat jau neatkarības laikiem, viņš bija tavs kursbiedrs, ne? Jā. Tā jūs kopā arī visu to lietu tā kā attīstījāt un sākumā. Tas vēl viss būtu, mēs runājam par laiku, pirms biķernieku trases vispār ir redusies. Jā. Gandrīz vai puses rīzinieku, kā vienmēr saslimusi ar labdabīgu slimību, motosporta drudze. Vai tas ir lipīgs? Un kā vēl? It sevišķi, ja šmerli uz starptautisko motokrosu pulcējušies ap 200 dalībnieku no 10 valstīm. Tas bija tajā laikā, apmēram sāka projektēt, un toreiz Eduards Kjop arī jau no motoklubu vadītāja atgāja, mums jau bija citi klubu vadītāji, un viņš sāk nodarboties ar trases projektēšanu, saskaņošanu, un viņš arī iesaistīja visus, viņš to ļoti labi prata, visus jauniešus un trases sagatavošanā. Kā mēs cirtām kokus, ugunskurs kurinājām, nu tas viss bija tā aizraujoši. 65. gada 16. decembrī sākām meža darbus. Trases celtniecības vajadzībām. Darbs bija ar lielu apjomu un bija nepieciešams arī mehānismu, kurus organizējām visu sabiedriskā kārtā. Vēlākā laikā mums pieslēdzās celtniecības organizācijas,
kuris ar lielāko darbu daļu veic sabiedriskā kārtā. Nu, no visaktīvākajiem celtniekiem ir arī paši aktīvāki sportisti. Viņu vidū varam minēt Kārlu Ošiņu, kur kontā ir ap 300 stundas. Patreiz esam izveidojuši divus lokus no četriem. Garākais aplis patreiz ir 3,6 km un īsākais ir 1 km pēc kartinga. Tad turpinājās tas viss darbs man institūtā. Nu, tur jau es biju sportmeisters, uz mani jau citādi skatījās un no manas citko gaidīja. Tad es tur biju reizē treneris, reizē mehāniķis. Visi zēni teica tā, nu kad mēs varēsim Rūtu apdzīt? Tā kā tas jau bija pirmais, ko viņi pirmā motivācija. Jā. Labi, tu taču nostrādāji ļoti ilgu laiku Sarknē zvaigznē, bet tu tad pabeidzi augstskolu, tev aizsūt aizputi. Kā tu nonāci Sarknē zvaigznē? Aizputē es arī drusku pabraucu krosā. Viņiem bija sava sekcija. Ko tur vakaros darīt pēc darba? Un motocikli, protams, lieki nebija. Pati braucu uz Rīgu. Dosovs bija tas motocikla dalītājs. Pati personīgi gāju pie Valberga. Viņš jau pazina, ka es braucu te Rīgā, Camkā, un viņš teica, labi, piešķirsim vienu arī aizputeļu. Tad tu jau tajā brīdī bija kas sportmeistars jau, ne? Jā. Nu, tā kā būtu grāks nedot. Nu jā, tā kā viņš man arī piešķīra to motociklu, tad es vēl izbraucu Ļeņingradā Vissavienību. Un pēc tam jau bija tāda iespēja pārnākt uz Rīgu. Un tad Rīgā, protams, es meklēju sarkano zvaigzni. Jo tev taču no 15 gadiem patika motocikli? Vismaz mopēds tur ir kaut kas līdzīgs. Vismaz es kaut ko motociklam konstruēšu vai darīšu. Tu biji gatavs tajā brīdī iet strādāt, konstruēt nu, mopēds vai motocikls, ne? Jā. Tas tev patika? Jā, tā tas bija. Nu, un tad, kur tu nonāci ar to motociklu mopēdu konstruēšanu? Tu tagad esi sarknā zvaigznē, un ko tu paspēji tur izdarīt? Nu, vispirms jau sērīveidu birojā man iedeva zīmēt Rīga 4 kopskatu. Tad arī... tu esi mainīgs par Rīga 4 mopēdu kopskatu, ja? Jā, arī tas bija aizraujoši. Ko pa priekš zīmēt, kā izvietot, kur pa priekš bāzi, riteņus, tad ko pa priekš likt krāt rāmi, tad dakšas, tad nu, viss mezglus un visos skatos, nu, bija interesanti. Ja, tu jau tā brīdī māki virpot, tu esi beidzis institūtu, tu pats brauc ar moci, tu saproti, kur jābūt kājām, kur dibanam, kur rokām. Tieši tā, un kāds ir klirens. Kurš tu vēl varētu uzzīmēt, ja ne tu? Tā kā, nu, bija arī citur konstruktori, man jau tā pieredze nebija. Galvenais konstruktors jau tur tā kā šaubījās, teica, tā, nu, es jums došu tādu kategoriju, es neatceros, kā tur bija kategorijām. Es teicu, nu, es domāju, ka tā kā es drusku vairāk varbūt varētu. Mēs šeit, nu, paskatīsimies. Jāpierādzē. Jā. Un tad bija tāda laime, ka salasījās Bariņš, tur jau bija Klenbergs, tur bija Smerķevs pēc armijas atnāca strādāt. Un es jau, un mēs nolēmām, ka vajadzētu sporta motocikliņu mazu. Nu, kur to vēl uzīmēt. Ja netur? Jā. Un uztaisīt, bet doma bija par krosu. Un pirmais mums bija krosa motocikls R6U, ar kuru pārtaisīja par daudz dienu motociklu. Tur bāku savādāk, lai var karti ielikt un rezervas daļām vēl nišu. Atslēdziņām kaut kādām. Jā, un atslēgām. Tā kā, un tad arī no mūsu rūpnīcas pirmie izmēģinātāji bija Aleksandrs Smerķevs un Bērziņš Andris. No tā, ko tu sarknē zvaigznēs izdarīsi, pa ko tev pašai tās lielākais lepnums? Par to, ka pie tiem visiem trases rekordiem un pie visiem čempioniem es esmu piedalījusies pilnīgi noteikti. Ne tikai ar konstruēšanu, arī ar atslēdznieku darbiem, jo ne jau vienmēr mums eksperimentālais cehs ātri un fiksi visu izdarīja. Pēc treniņiem mēs paši gājām cehā, jaucām motociklu, taisījām motors uz stenda, strādājām. Visu vajadzēja koordinēt, lai nekas neaizmirstās. Par laikņēmēju toreiz jau nebija datori, kur automātiski visi rezultāti. Toreiz ar hronometru. Nu, tad visi zināja, ka Rūti precīzākais, ja vajadzēja kādu laiku zināt, man bija viss pēc kārtas.
Viss bija pierakstīts un precīzi nomērīts. Un precīzi nomērīts galvenais, ja nāk divi blakus, lai neaizmirstu pierakstītos numurs, jo laiku jau tikai pieraksta, pēc tam numurs klāt. Nedrīkst te sajaukt, visu pamanīt, nedrīkst te iztraukt. Tieši tā, tā kā. Tad tev ir bijis diezgan lustīga dzīve tajā padomju laikā, kad visi čīkstē, ka ir garlaicīgi un tos var neko nerāda. Izklausās, ka tev ir bijis jautru katru dienu. Nu, bija ļoti, ļoti labi, bet ne jau bez grūtībām. Tāpat vajadzēja sabalansēt, tas jau tikai vīrietis var aiziet un pabraukt. Bet man bija jādomā par trīs bērniem. Par visu, protams, bērni ir izauguši visi skifos un moto nometnēs, sacīkstēs. Un kad es tagad paprasu savām meitenēm, kalnu slēpotājām, kā viņam liekas bērnība, viņš teica tā, bija ļoti jautri. Mēs gājām no viena boksa pie otra, no viena boksa pie otra, prasījām, vai jums nav kāds vecs gredzentiņš, vai nav kāds sprost gredzentiņš. Un tu mēs taisījām visādas rotas lietas, gredzentiņu un auskariņus. Tā kā viņām bija arī jautri. Tu pat kaut ko šosejā pabrauc, ja tev motokross bija tas? Man bija galvenais motokross, šosejā es braucu tikai tad, ja vajadzēja kvorumam, sievietes vairāk. Man nu sporta klasē tagad dabūt. Jā, lai dabūtu tur kāds to sporta klasi, tad vajadzēja vismaz tur 10 sievietēm uz start, nu bet 12 bija jābūt, lai nu, lai 10 var nobraukt. Kompānijas pēc izbraukt. Jā. Arī krosiniece Zigrīda, tā arī brauc ar manu kopā tai mežparkā. Krosinieks ar savāds drusciņ, ja vajadzēja. Bet tā un, jau mēs kad tu, kad tu pēdējo reizi brauc motociklu? 95. 97. Nu, neatkarīgā Latvijā tu vēl esi brauc sacensībās ar cross motociklu. Jā, jā, mums toreiz vēl bija sanākšanas un bija veterānu krosi ik pa 5 gadiem. Man jau bija tā laima, ka es varēju arī tajos veterānu krosos braukt, jo armijas sporta klubs bija iedevis Sašam formas uzturēšanai. Un dēls toreiz brauca motokrosā, Raimonds vēl jauniešos. Tā kā mēs dabūjām kopā pabraukt ar dēlu, nu ne jau vienā startā, jā, bet nu vienā reizē. Vienā laikā vismaz. Vienā laikā. Labi, bet tagad tev tas sports, ko tu tagad arī slēpošana, ja? Galvenokārt slēpošana. Bet tu esi arī instruktors slēpošana. Jā. Pa kuru laiku to var iemācīties? Es jau gan neatgāju no darba, strādāju visu laiku. Algotā darbā, lai varētu uz tiem kalniem braukt. Kaut kādu pamatu arī vajag. Bet tai pašā laikā es arī braucu slēpot. Kaķīškalnā meita bija Kaķīškalna skolas vadītāja. Un viņa teica tā, nu mums te nav šoreiz instruktors palīdz te ja tu maziem mēs, bērniem ja maz un tā. Jā, nu es tās redzēju, kā tie citi instruktori māc, un pēc tam es teicu, nē, tā es negribu. Es tad mācīšos par instruktoru, lai būtu tā kategorija, lai viss ir tā, nu, kā vajag. Nu, pēc pareizi. Jā, un sestdienas, svētdienas, tad es tā liederīgi varu pavadīt. Man jau bija pār 70, jeb 70 tieši. Tā kā tu izmācījies instruktoru? Jā, bet tas bija grūtākais eksāmens. Tas nebija tā kā jaunībā ar mociju. Nē, tas bija trakāk. Jo tur pirms tam taču slēpoja ar taisnām slēpēm, bet tad parādījās tās lāpstas. Karvinga tās. Jā, tās karvinga slēpes. Un karvings ir pavisam cits veids. Tur jau brauc citādi. Agrāk cilāja to kāju, turēja kājas kopā. Nu, cits stils pavisam. Un tagad visu to laust. Un no jauna. Un vēl bez tam tās teorijas. Un visu angļu valodā. Es jau skolā mācījos vācu. Nu jā, padomu laikā. Tā kā tas bija diezgan grūti, bet 2 mēnešu garumā es gandrīz katru pārdienu braucu uz Žagarkalnu sarunāju privātu instruktoru un mācījos un izturēju. Bet no pārējām aktivitātēm es neatsakos nekād. Bet nu, kā es redzēju bildīties, tad tu esi braucis supo to pašā rodījumā. Kā ir ar rodījumā? Nu tu šo vienā brīdī novēlties, nokrist, tur taisa drātīs, tu diezgan bailīgs. Nē, nē, tur ir labs instruktors. Nā, viņš, kā... viņš pa priekš parāda sagatavo. Viņš parāda, jāapguļās uz tādu soli, viņš parāda, kā vajag rokas turēt, kā kājas turēt, kā dabū
kā, kad iet uz leju, kad tad vajag savākties, un kad atkal grib uz augšu, tad platāk rokas, platāk kājas, un viņš to visu vada. Tā kā, nē, tas ir aizraujoši, tāpat kā motokrosa. Cepurnos! Nē, nu tāpat arī, ka mēs uzdāvinājam šito paraplānu braucienu znotam, tad es ieraudzīju, ka tas ir tik forši, un es teicu instruktoram, vai tad es arī varu? Viņš es jā, tikai pēc septiņiem, un tad, kad vēl viena grupa būs, un tāpēc tam varēju. Aha. To es arī pamēģināju. Bet, nu, lielākais, ko es darīju tajā laikā, bija skrituļošanas maratons. Ar skrituļu slidām? Jā. Tas ir, cik tev bija gadi, tā, kad tu brauc ar skrituļu slidām? Nu, pie 70. Ļoti labi. Nu, bet tas arī bija tāds laimīgs gadījums. Man visur sagadās tādu laimīgu gadījumu un tādu labu cilvēku. Un jāpiedalās tikko tāds gadījums, vai ne? Jā. Es angļu valodas kursos satiku tieši blakus man apsēdās, un mēs apmainījāmies vizītkartiņām, skatos skrituļošanas instruktors, Lauris Bitenieks, pazīstamais supermaratonis, viņš 60 km brauc un vēl cik tur vēl vairāk. Un es saku tā, tu man esi vajadzīgs. Nāc šur. Viņš es nāc šur. Un tad viņš pamācīja dažas fiškas, un tad es nolēmu, jā, to man vajag. Un tajā gadā bija tas Rīga Run maratons Mežparkā, un tur bija bezmaksas treniņi pie treneris Krievānas, kura ir mūsu šorttrekistu treniņi. Jā, treneri. Un viņi arī kolosāli parādīja vingrinājumus tādus, un es katru otrdienu, ceturtdienu pēc darba Latvijā uzreiz uz turieni, un tā mērķtiecīgi vēl sestdienas, svētdienas paņēmu klāt, lai es to maratonu varētu nobraukt, jo 10 km arī nav nieks. Nu, jā. Nu. Jā, bet es arī centos. Ļoti labi. Tā kā viss ir, un galvenais ar mazmeitām kopā varēja skrituļot, varēja visur aizbraukt, futbolu paspēlēt, frisbiju paspēlēt, tā kā tas ir tā forši ar visiem kopā. Labi, bet nu, tomēr tev tie, tā pieredze un stāsts tev ir milzīgs. Kā tu domā, no kurienes nāk vai kur ņem to enerģiju, kur ir tā interese tā dzīvot un piedalīties? Nu, ne katram viņi ir. Kur viņi ņem? Nezinu, gēnos varbūt. Tu vienkārši jūti, ka vaigu nē, ja? Jā, varbūt labs cilvēks blakus. Nu, laba kompānija. Varbūt jāpavelk, jā, un tas ir tik aizraujoši ar jauniešiem kopā. Ka es satikos ar saviem kursbiedriem, tad gandrīz nav ko runāt. Sevišķi ar tiem, kas nestrādā un neko nedara. Ne viņi par skrituļošanu, ne viņi par slēpošanu, ko zini? Nu, jā. Tā, apmēram, bet jaunieši tajā instruktoru kompānijā, nu tur vienmēr iet jautri. Nu, tur tā jābūt, tas būtu jā. Izmismums, ja jauniešu kompānija nebūtu jautri. Un tie bērni, kuriem jāmāc, viņi ir tik uzticīgi, nu tā kā uzticams sunīts, viņš uz tevi tā skatās un pēc tam vēl kafejnīcā rāda, tā ir mana trendere, tā nu, ar melniem matiem. Labi, nu tu tajās jaunīs bildēs izteicāt ritīga hipī dāma. Nu tā, ka pēc bildes nepateik, ka cilvēks māk virpot un brauc ar moci. Kā tu to sevi nest, kā tādu dāmu salikt kopā ar to, ka jābūt tas kaut kombinzons vai kerze zābuk un jābrauc sacensībās? Kā tās lietas savienojas? Man liekas, ka Latvijā visas motosportists ir izcīlas arī skatā. Jā. Nu, ko es ceru, ka jums visiem ir skaidrs, kā dzīvot jautru un jaudīgu dzīvi. Kāp uz moča un brauc, un viss būs kārtībā. Tad neatsakies no dzīves piedāvātajām iespējām, un viss būs kārtībā. Tiekamies ar jums ātrumcildī LMTV televīzijā. Uzredzi!